Rojas novadā pavasara narcišu svētki iesākās ar spilgtām emocijām un atmiņām piepildītu laulāto pāru sveikšanu. Pasākuma gaitā tika godināti 5 zelta pāri un 1 dzelzs pāris, kam kāzas notika 1950. Un 1965. Gadā. Tieši seniori veido vienu no aktīvākajām Rojas novada sabiedrības daļām, tāpēc pērn pāru suminēšanu Rojas novadā organizēja invalīdu biedrība, bet šobrīd tai savu atbalstu sniedz arī Rojas novada pašvaldība, kuras mērķis ir rūpēties par sava novada stiprākajām un kuplākajām ģimenēm. Mēs pieņemam lēmumu, ka labāk ir, lai viens, bet jauks pasākums, neskatoties uz to, vai viņi laulājušies janvārī, aprīlī, vai jūlijā, vai decembrī. Novēlējums tas, lai šī tradīcija turpinātos, jo tiešām tās pateicības zīmītes, ko mēs dāvinājām tagad, nu, tā būs tā kā tradīcija arī nākošā gada zelta pāriem un turpmākajos gados. Parasti bija tā, ka bija ziediņi un bija Rojas novada karoks, ja, tad tagad būs tāds paliekošs zelta vērts, tāds simbolisks. Ikvienam zelta pārim ir savs stāsts par to, kā pirms apaļiem 50 gadiem viens otru pirmo reizi ieraudzījuši, dejojuši pirmo valsi, kā arī pirmo un vienīgo reizi teikuši jā vārdu. Es atceros, tas notika pēc tās ballītes, mēs sēdējām blakus un mūs iesāca par čuksteriem, jo mēs sēdējām blakus un visu laiku savā starpā sačukstējāmies, seši cilvēki būdami. Bet bija pa ko runāt? Uzreiz bija pa ko runāt. Mēs jau bijām agrāk jau pazīstami, vai ne? Nu, un tad tā satikšanas vairāk jau sākās jau ballītēs. Tajos gados jau bija dejas, vai ne? Katru sestdienu, sevišķi Rojā. Zelta pāri atzīmē, ka it nemaz nav šaubījušies, ja precies, tad uz mūžu. Viņuprāt, ilgas un laimīgas kopdzīves noslēpums ir pavisam vienkāršs. Ikdienu ir atbildīgi jāstrādā, jāuzticas un jārūpējas par cilvēku, kas tev ir blakus. Protams, arī cienīt viens otru, vai ne, un nu, tā, kas mums ģimene, kas ģimene savienu, mājas siltums. Galvenais jau ir jāpadomā arī par tiem pēcnācēm, lai tiem nav rūgtums sirdī, ja vecāki izšķirās, vai ne, aiziet viens uz vienu pusi, otrs uz otru. Svarīgi ir tāda uzticība, respektēšana vienam otra. Varbūt par sīkumiem daudz neuztraukties, pagaidīt, lai viss norimst ar tādu mieru. Es visiem saku tā, bez sīkiem strīdiņiem nebūs, bet galvenais ir ātri sākt runāt. Katras ģimenes lielākā bagātība un vērtība tie ir viņu bērni, mazbērni un mazmazbērni, kas savus vecākus skaistajā kāzu gadadienā sveic ar ziediem un laba vēlējumiem. Šonedēļ Rojas novadā savās mājās tiks sveikti un sumināti vēl 5 zelta pāri.